Bet tev pašam ir savādāk sajūta, tad, kad tu ņem šādus senākus, nu, vēsturiskus tekstus un es to visu. Es nevastīju. Nu, ir, protams. Nu, paliek tā jocīgi reizēm. Reizēm atkal. Nu, bet pārsvarā ir tās nedrošības sajūta, ka es jūtu, cik es esmu tās lācīgs, lācis četrkājas, kas nevar teikt lakstīgi, lai izdziedāt līdzi. Tas ir visiem tulkojumiem tā. Tulkojums ir nabagāks. Bet tas... Tulkošana faktiski ir lasīšana. Tu esi tā kā tāds lasītājs, kurš grib palasīt priekšā citiem. Un ja tā ir tādā jodzīgā valodā uzrakstīta grāmata, nu tad jāmēģina, kā tu izteikt tavā valodā. Ej pie vecās mammas. Mamīte paklausies, pirmās lapas nav, bet cik forši viņš saka. Bet vai tu ar gadiem esi kļuvis, nu teiksim tā, izvēlīgāks, kritiskāks vai tieši otrādi labsirdīgāks attieksmē pret citu rakstīto? Jo mēs jau tie, kas lasām atzējojumus, mēs jau varam... Ja man interesē, tad tas ir labsirdīgs. Un ja neinteresēs, neko nevar padarīt. Nu, ja tas ir svešs, tā teikt, un nav interesanti. Ne, es nevaru saprast, vai es tiešām tik stulbs esmu, ka es nesajūtu, kur tur tā burvība. Jā, nu tad acīm redzot šai gadījumā, nu es nesaprotu. Kā cits, kurš būs tā noskaņots uz tā viņa, izdarīs to labāk, un viņam arī patiks to darīt. Es tad neņemos. Nav jau ar spiesta vieta, vai tūkot, vai netūkot. Kā mūsdienās, vai tagad šajā laikā, kā tieksim, notiek šis spēles elements? Nu, kāpēc es tev to prasu? Tāpēc, ka tev kaut vai ir šī viena no iepriekšējā tā, kas bija tā izšūpojušies, kur ir rakstīts citu stilā vēl viss. Kāda ir tā tagad šī brīža dzejnieku rotaļāšanās? Nu, katra spēja robežās. Par tevi, par tevi. Kā kurš māk. Un kā gribas. Nu, nu jā, nu acīm redzot ir tā, ka dzeja ir vārdu spēle un iekšējais cilvēks, tas dzejnieks, kas sēž iekšā un visi tie paraugi no literatūras, ko sākot no bērnības ir salasījies un kas ir paticis, kas nav paticis. Visi viņi tā kā aicinus to parādi, ka tu vari spēlēties, ka tev iznāks labāk nekā Jānim un Pēterim, ka tu esi tas lielākais dienis uz šo brīdi. Nu, un tad cenšās, un kad iznāk, tad iznāk, kad neiznāk, tad nu ko, nav iznācis tevies. Kur? Gribas rotaļāties, jā. Atcīdreiz, atcīdreiz gribas, kā būtu tādam vienkārši vienkāršiem vārdiem nekaķetējot pateikt kaut ko, kā pie tiesas. Stipri vienkārši, un klausām balsu. Kā kur brīd? Tas, ka tavas dzejoļas arī lasa un pēc tam ir gan pašapziņa, gan tādas patriotismas sajūtas, tu to tā apzinies, vai vienkārši tu raksti kā savu pārliecību un tas, tās nav savstarpēji saistītas lietas? Kas nav? Nu, to, ka tu ļauj... Tā pedagoģiskā funkcija vai kā? Nu, es negribētu to mums... Mobilizēt. Jā, nu mobilizēt to, ka izlasot tavus dzejoļus, cilvēki, jā, var iet uz barikādēm, teiksim to tā. Nu, tā tik liela iedvesmošanas spēju nu nepiemīt. Es rakstu faktiski priekš sevis un priekš vecmāmiņas tur debesīs. Bet tas, ko es esmu arī pats pārdzīvojis, nu var dalīt, es lūdzu, var palstīt priekš. Bet tā, es neticu, ka es varētu, tā teikt, nu, vadīt ļaudis kaut kādā milzīgā sabiedriskā kustībā.
nav tāds laikmets un nav tāds kadrs. Es neesmu tik apgrots un tik spēcīgs. Sit, lai sāku runāt, eņģeli Gabrieli! Sit ar labo spārnu, tad ar kreiso vēl, ka es spētu saprast, ko man prasa Dievs. Sit ar labo spārnu, ai, ka plecinies. Sit ar kreiso spārnu, to es gribu spēt. Dzirst ar vācu kausīs, klust, bet neklusēt. Brāļi draudzes Matijas, tā kā teikšu. Es pēkšķi, kaut kas ar brāļu draudzēm. Kaut kas ilgi jaucies pa galvu. Nu, Lome. Blumenhof. Tur bija tāds Ķikuļa Jēkabs, kurš sauc par pirmo Latvijas dzejnieku. Viņš bija brāļu draudzes. Līdz klausītājs, līdz runātājs, audējs. Viņš pierakstīja tātad tautas brāļiem vēstuli Katrīnai otrajai, kur žēlājies pa mužniekiem. Nu, un apcietināts Rīgā nomocīts, kur tu ciet. Nu, sapnis iekšā uztos, idīle. Aizmidzis bija brāļi, turpat jaužumiem stājiem. Trūkstos, klaps istava zem mērķmītas. Mās meitas atkal klaudzina stāvus. Nelaimi man ar jums plīgās dēklas, žulti jūs mērķat metu un velkat iz viltus. Neba tēvs vītis atkal pārbaudīt mani. Ko plikuces aužat, atpaltēciet jūs caunas, iekš dubuļi caurā, liktens vēvērs, atpalvāverē veciet. Teica tuklā, tu, paskolots puisi, maz zini, senas auzes auzus esmu, tev saku. Tērs tik tad, ja viņai dzīslo tev acins, brālis tik tas, kurš tev jau šūpulī pazinis. Sen svešiem nodevuši jūs ir tēvi, brāli, tāpat jūsu slīt nodos. Solāt visu pasauli mīlēt, ekš Jēzus. Tas meli, pazīst audu, es aužu naudu, es naidu, es aužu varu, metinu viltu, mana drāna pasauli notur. Rīgas kungi no baznīcas nākuši, tūliņ man klanās. Ilgi vēl mūdēja tuklā. Kas to visu lai atceras, brāļi. Teica tīlā. Tu, paskolos puisi, redzi papīra lapā, musturu smālē, tak neredzi riņķī, kas notiek. Nododat tagad citu, kā nodevāt tēvu zintis. Mīlības mīlas jums lūpās, bet rūpta žūdus dedzina māgu. Rīt pats jūs nodos pie tiesas, pie baznīcas. Nodosi krogu, jūs citīs par galvu un kaklu. Pašroga, jūs pēršties citam mūras jēlās, apār pusu rubļu, vēl pātam muķosiet vēlā. Neglāps tavs lepnēs kungs, nesargās bargīju kungu. Ilgi takšķēja tievā, kas visu atmen brāļi. Teica trešā, nebaidies jākā, ņem man rociņu. Cilvēku siltumu trūkst, sāpīgu audām, ne tādu vēl audīsim mēs mēnesis māsas. Neba mums lemt, vēl ir liktens lielākais mūsu, ir tevis, ir tava Jēzus, senas māšu vēl tava, tad liktens neatlaiž ļaudīs, atpal saudz dēklāts. Bet nu drīz jau, pavisam drīz tev tecēšu pretī. Kad tā runā mazā plikuca meita, atrāva acis, sēdus es colā, mēnesis tik gozē logā. Gaidīju sēstiet uz sauli, lai gaistīgs pamāršas. Visi mēs Dieva bērni un brāļi un māsas iekš Jēzus.
ņemiet papīrus, brāļi. Nu, ķeizarenē viss tas pareizi izlikts. Kā apzog mūs negan tie kungi, kā ķeizaru likumus atzog, kā zem tiesus no kantelas pieviļa. Un to viņa man nekam jaunam. Daudz gads un taisnīgi valdīja par mūsu bērnu vārdu. Brāļi, jums sešdesmit gadi. Ja jūs nodote, ja grābs jūs Pilātu skalpi, atcerieties, ka jums ir vārds brāļi saka. Kaut kluptot jūs paši. Jēzus staigās. Tev pašam patīk lasīt savus dzejoļus skaļi, jo man liekas, ka tā ir pilnīgi cita kaut kāda pievienotā vērtība. Tad, ja tu to lasi ar tām emocijām, ar rīcībām, ar kustībām, ar vēl klāt. Nu jā, nu reizēm iznāk, reizēm neiznāk. Bet ir kāds aktieris, kurš arī spēja pa tavai lonei nolasīt? Nezinu, ir truši. Bet tāds, ko tu esi redzējis? Diezgan labi lasīšu. Es notiņšu, kas tu. No cik valodām tu atzēli? Es nemāku pateikt. Nu kā? Nu labi, nu 10, 20. Nu ir drusku starpības starp 10 un 20. Nu tā ir, skaties, tu tiešām varbūt. Jā. Nu bet tā sanā, nu man akadēmiskā specialitāte ir turku valoda. Un tur ir vesela vietna radniecīga valoda. Nu, ja kāds kolēģis tulko no krievu valodas, viņš vajadzības gadījumā pārtulkos arī no Baltkrievu. Un es tagad sēžu pie kazaku tekstiem. Un es no uzbeku tulkos un azerbaidžaņu daudz. Nu, tur jau sanāk tie 20 valodām, visi tā turku grupa. Mm-hmm. Nu, tā kā valodas ir radniecīga. Kurš ieraugi? Jūs tas teikt, tā atbilde ir tāda apmēram, nu piens maksā tur eiro 20 un maize tik, un tā jūs pa tām valodām. Mums tas liekas, kā tas tā var būt 20? Kā jūs tur pie viņa notiekat? Nu arī, ja viņa ir apniecīga, nu viņa jau nav tik ļoti tuva. Ja iepatīkās teksti, iepatīkās dzejnieks, nu tad skatīsies un meklēs un mēģinās izprast. Uzrakstīju vēl vēstu. Skatoties kaut kādās gramatikas, grāmatās vai... Nu, bet es jūs gāju un studēju Ļeņingradas universitātē. Un braukāju apkārt tam padomju republiciņām un tur uz vietas. Runājos un strīdējos un dzēru vīnu un tā teikt, dzīvo kopā ar literātiem, viņi literārā bohēmas dzīvē. Bet kāda ir tā starpība? Vai tu valodu mācies tur vidē, braucot turien, vai tu sēdi, nu, bibliotekā, vai tu esi citā valstī? Nu, tu iet ātrāk, tāpēc, ka iespiežās vairāk. Un tās informācijas, ko saņem, visas tās situācijas, kurā situācija šis, kurā tas. Bet tīri literāra informācija ir kaut kas cits. Un katra laikmeta dzējai pa visu pasauli, visās okeānijās un Amerikās un Krievijās, ir savs kopējs dzīmoks, kaut kāda megavaloda. Nu, kas ir modē? Ko tu sagaidi? Var kļūdīties, protams. Iedomājies, ka ir uzķērs, ko tas grib teikt, patiesībā ir otrā. Protams, ka arī tā gadās, bet tā megavalodas esamība. Nu, jūs lasat atzīvumā, kad dzējniekam liekas, ka viņš ir pazīstams un tā teikt, tuvs un jūs, nu, izprotams, ir dialoga moments ar šo autoru. Tātad ir kaut kāda tāda dzējas valoda, dzējas sistēma, dzējas tradīcija, pieņemtais,
šifri, kas ir plašāki par konkrēto morfoloģiju un sintaksi. Ko var pieņemt? Kurā vecumā tev pašam tu saprati īstenībā, ka jā, tu esi dzejnieks? Tu esi gan ne. Es neesmu vēl sapratis uz šim brīdīm. Es, protams, saku, jā, saku, šo tev dzejnieks. Ko jūs no manis gribat, tu dzejnieks? Ejiet ieskrīt. Bet īsti man nav skaidrs. Man liekas, ka tā ir tāda. Nevar zināt. Nu, pretenzija. Nu, kas tas? Un kurš tu nav dzejnieks? Katrs ir dzejnieks, kas priekš sēc? Nu, nav. No. Nu, arī, teiksim, tā, arī grafomāts ir dzejnieks. Viņš ir dzejnieks ar savu šauru diapazonu. Viņš ir savs vienīgais lasītājs. Un viņš, tā, viņam tā situācija, grafomāna, tam nabotam, par kur vīpsnā, tas pārdzīvojums, viņam radot savu tekstu, ir bijis priekš viņa tik nozīmīgs, ka viņš nepieņem un nesaprot, ka jūs to nesaprotat. Jo tas bija īsts pārdzīvojums. Bet viņš ir vienīgais, kur tas pārdzīvojums ir. Tad tie citi ir veiklāki. Viņam ir tas žonglera veiklums. Nu, uztrāpīt kaut ko tādu, lai viņu saprastu. Tas uzkāpju, viņam asceras birst. Viņš ticis pie runāšanas. Bet citi saka, jā, nav. Neiespaidu. Kāda ir tā tava attieksme pret to, ka tu esi Latvijas kultūras kanonā? Es ironisku dzīvi. Es jau rakstīju pat paskaidroju, ka neesmu nekādā kanonā. Un ka tur jābūt ir citiem tekstiem, kur nav tur teisa karaminēta. Nu, citiem autori. Bet nezinu, kādā veidā. Tā kā es nezinu, ka... Tāpēc, ka jocīgs liekas. Šito nevaram tagad neielikt, tāpēc, ka viņš tas jūtas. Kādas ir tavas attiecības no tādām institūcijām, kā bibliotēkas, kā muzejas? Nu, viss godīgākās jūtos bibliotēkā kā mājās. Un muzejas? Bērnībā staigāju pa muzejiem, bet tagad kaut kā nē. Es veselu gadu nocīvoju Amsterdamā un es negāju uz muzejiem. Tur ir milzīgi, tas nē. Tā kā nebija laika, man ir cits kaut kas ar tekstiem jāņemās. Nu, bet labi, tagad, piemēram, es aizbraukšu pie tevis ciemos un teikšu tā, Ulda, lūdzu, iedod man ko no sava īpašuma muzejam. Ko tu man dosi? Nē, šito es neņemšu, ar to tev jāstaigā. Es nedomāju konkrēti. Jā, nu. Nu, es tev ļauju, es tā rādīšu tev. Ja tu, bet tu man dosi savas rokrakstus, savas mantas. Jo tu zini, ka tu atpakaļ nedabūsi. Protams, tu dosi, bet kur tu esi? Es jau muzejā strādāju tagad. Labi. Bet redz, kā ir kundze prasa, kāds labums no tā, ka tas tagad iznāk? Nekāds. Labums nekāds nebūs. Vienkārši ir šāds fakts. Kāds labums no tā, ka mēs esam dzīvojuši un dzīvojam un mirstam? Mēs iesakamies šai pasaulē. Latviešu valoda ir sadūrusies uz šo tekstu. Kā ar labu pateks? Un tas ir tas labums. Vai sliktums? Nu, skaidrs, tas ir galvums jautājums. Ko? No kur plauka katrs kaut ko gūst? Nu, protams, ka tas ir tāls laikmets. Bet skaisti ir sadurties ar tālo, saskarties ar tālo, paspūguļoties tālajā. Un labi ir izdevies kaut ko izdarīt kvalitāti. Ja nav, tad, nu, ja nav izgāzi.